jau patika piedalīties sacensībās, un tādēļ es izdomāju piedalīties. Man pašai patīk iepirkties, un tas, kā kuro reizi sanāk, reizēm es iepērkos te un alfā, un reizēm alūksnē. Man šīs dienas uzdevums bija doties saņot kopā ar Mārtiņu Sirmo. Es iegādājos zābakus, bikses, šaulīti, cepuri, vestīti. Es domāju, ka Mārtiņam Sirmajam patiks mans apģērbs, un mēs varēsim kopā doties uz alūksni, uz mežiem sēļņot. Es ļoti vēlos uzvarēt un naudu stērēt pati priekš sevis, varbūt priekš ģimenes. Es domāju, ka es visus 1000 latus varētu iztērēt alfā, jo tas ir visforšākais veikals.